Nākamais stāsts sasildīs tik viena dzīvnieku mīļa sirdis, jo tas ir stāsts par dzīvnieku, kurš gaidīja un sagaidīja savu prieka mirkli. Kad satiekam Lotes un savuku saimnieku Jāni, abi suņi dreiski dauzās, priecīgi skrien un lec gar Vangažu ezermalu. Un nevienam pat prātā neienāktu, ka pirms neilga laika šie astaiņi pārdzīvojuši īstu nežēlību un cilvēku nodevību. Lote līdz patversmē nonāca, novārgusi un nobadināta. Jūs viņu būtu redzējuši, tad mēs viņu paņēmām no ulubeles. Viņai cauri spīdēja, tur rengeni nevajadzēja. Savukārt savuku iepriekšējie saimnieki Jāņa acu priekšā, izvieduši to braucošu auto. Es nevienam nenovēlu normālam cilvēkam to skatu pieredzēt, ka ejoša mašīna tā pa šosei brauc tā, vismaz ar 70, ja ne ar vairāk. Ja, un pēkšņi pa durvīm atverās durvis un izlido suns. Tā uz asfaltu, bāc. Tie nav cilvēki, tie necilvēki. Tas ir viss, ko es varu pateikt. Nu, savukam un Lotei ir īstas mājas. Abi suņi no sirds sadraudzējušies un nespēja pat iedomāties dzīvi viens bez otra. Kurios tas tiešām ir? Divi suņi skrien pa meldrāju. Meldrājas ir tur. Skrien pa meldrāju. Viņi pēkšņi izceļ ārā trusi. Labi, meža zaķi, acīm redzot. Neviens no viņiem tam zaķim pāri nedara. Viņi skrēja blakus, uzņem tempu, mums vajag ar ko paskrieties. Jānis ar savu kundzi līdz patversmē ir bieži viesi un palīgi, tāpēc aicina arī citus apciemot patversmes iemītniekus un palīdzēt aprūpēt astaiņus. Es pateikšu, kāpēc vajag aizbraukt, lai saprastu, ko nozīmē, ka kādā brīdī, kad tev ir slikti, ka vienkārši pie tevis atbrauc. Viņiem tas nozīmē nenormāli daudz, viņi gal beigās. Tas nav ne jūsu, ne mans, ne kāda cita obligāts pienākums aizbraukt un paņemt. Bet tu aizbrauc, aizē ar viņu pastaigāt, pabarot viņu vienreiz, noglaust viņu vienreiz. Viņš nav vientuļš. Un varbūt tieši 2,5 gadus jaunais plušķītis, kur uz līčiem atved 30. oktobrī no Strengu ielas, būs tas, kurš pēc šī raidījuma mums varēs pastāstīt savu laimīgo stāstu, jo būs pamanīts. Nu, varbūt sāksim ar tiem mazākajiem brāļiem. Varbūt pēc tam, ka mēs mācīsimies mīlēt suņus un kaķus, mēs varbūt iemācīsimies mīlēt arī cilvēkus. Jūs varat palīdzēt nelaimē nonākušiem ķepaiņiem, piezvanot uz maksas tālruni 900 60 83. Maksa 1 lats.